Dabas pētnieks, dižkoku sargātājs un arī bijušais politiķis Guntis Jānis Eniņš 18. jūnijā svin 90. Gadu jubileju. Zinātnieks stāsta, ka ir apņēmības pilns sarakstīt vēl kādu grāmatu. Par to stāsta Diana Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Guntis Eniņš mūs sagaida smaidīgs un par gaidāmo 90 gadu jubileju mums teica, ka dzimšanas dienas nepatīk svinēt, taču jūtas laimīgs. Es esmu dzimis svētdienā. Tā man mammiņa, māte to stāstīja un pateica, ka svētdienā dzimuši esot laimīgi. Es apzinos, ka es esmu laimīgs. Pēc profesijas inženieris Guntis Jānis Eniņš tautā galvenokārt pazīstams kā dabas pētnieks, dižkoku atklājējs, glābējs un sargātājs, kurš PSRS laikos tos paglābis no iznīcināšanas. Vislielākais lepnums man ir par to, ka es izglābu, lielā mērā izglābu latvisko ainavu. Jo latviskās ainavas viena no galvenām sastāvdaļām ir tiešām dižkoki. Tie gan tādā nozīmē, man jau uzreiz jau pat balsi ietrīdzās pieminot to. Bet Latvijai tas raibais raksts, tā kā tā aina vai tā kā tautiskais raksts. Vēl joprojām viņš saka, lielākā muļķība ir cirst kokus, aizbildinoties ar cilvēku glābšanu. Neviens dižosols cilvēku nav nositis. Guntis Eniņš sarakstījis vairāku simtus rakstu un publikācijas, ir vairāku grāmatu autors un līdzautors. Viens no mūža galvenajiem darbiem – dižakmeņu, alu, pazemes ezeru izpēte. Viņš atklājis vairākus pilskalnus, nodibinājis sabiedrības fondu Dabas retumu krātuve. Eniņam piešķirts arī 3 zvaigžņu ordenis. Ar aizkustinājumu Guntis Eniņš atceras mirkli, kad nokļuvis Sautas kalnā. Tā bija viss tāda zinatniskā un vērtīgākā vieta. Tur tā tiešām elektrizēja, ka mēs aizbraucām, bet viņa uzreiz mums brīnum pasauli. Sigulda tur ir beigusies, tur ir milzīgā tas Sautas kalns, alas, gravas un dižkoki. To jau, es jau sākumā domāju, prieks, ka es arī atradīšu kādu dižkoku. Tajā maija svētku divās, trijās dienās 20 dižkoki. Sarunā viņš atminis arī partiju laikus, norādot, ka arī šobrīd līdz galam Latvijas tiesu sistēmai viņam uzticības nav. Arī traģiskie notikumi Ukrainā atstājuši rētas viņa sirdī. Pasaulē jau ir mainīsies uz labo, visa gan politiskā un arī drausmīgi uz slikto, tas Krievijas Putina sātana karš vai ne. Taču ikdienas nesteidzīgajā ritmā Eniņš vēl raksta, un nākamais darbs, ko viņš vēlas paveikt, uzrakstīt grāmatu par Kārli Ulmani. Diana Ābultiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.